Apskatīsim labo piemēru, re, kur aiziet pagrieziens uz Rīgu, braucam pa Liepājas šosēju. Informācija pa Budru un Vienova, pasties. Pirmkārt ir zīme 70, jā, tātad ir samazināts ātrums no 90 uz 70. Laiks. Ir savlaicīga informācija par joslu sašaurinājumu, re, kur 200 metri, pēc 200 metriem, respektīvi, būs sašaurinājums, te pēc 100 metriem, te ir samazināts uz 50, labi, bet aizgājām vienā joslā, visur signāli uguntiņas ir saliktas, un šeit mums ir iebraukšana pretējā joslā, jā, tas ir bišķi nopietnāk, skatāmies, kas mums būs. Un pasties, re, kur ir barjera, ka josla ir slēgta, nu burvīgi, nu malači. Šajā objektā tātad, ko mēs saprotam, ka viss ir no būdarba vadītāju un projektētāju sanāk, kas ir izplānojis pareizi satiksmes organizāciju ceļu remontu laikā. Nu, teiksim, ja tā ļoti meklē, te var apstīties, te jābūt ir arī signāla ugunim, ja ceļš ir neapgaismots, kur notiek būvdarbi, ja tur gan jāskatās, vai tā skaitās pilsēta vai nav, ir jābūt zināmā attālumā uz vecdaņiem šīm te signāla ugunim, bet šis kopumā ir ļoti labs no būvu objekts no satiksmes organizācijas, ja. Reku, te mēs redzam, katrajiem otriem ir signāla uguns. Un iebraucam babītē oficiāli. Apcīt nedrīz, nu jā. Labi, un šeit mēs atkal iebraucam atpakaļ it kā savā pusē. Nu jā, jā, saprotam. Te atkal sašaurinājums jābūt trīs vadstaķiem. Tie ir. Un te vispār es gribu paslavēt, šitas aplis ir ļoti pareizi izplānots. Vienkārši priekš skatīties, ka labējā josla malējā aiziet uzreiz pat taisno nākamajā nobrauktuvē. Ja tev vajag citur, tad tu attiecīgi brauc. Re, kur pagaidi ieģels ar dzeltenu fonu. Nu, vienkārši lielisks objekts. Varat sūtīt pārējos Vienova projektu vadītājus uz šo objektu mācīties, kā arī pārējās būvfirmas dažas, kas mums te grēko. Tāt autobus pieturna, te gājējiem bišķiņi ir izaicinājums nokāpt. Bet, nu ko, laiks, lūk, labs objekts, labi norobežots. Un pasties, šitiem te bija nu, stāvāks, un tā klasiskā lieta, ka tu brauc kaut kur un nav, nu, teiksim, ir nofrēzēts tā, ka tu vienkārši atsit kaut vai uz 30 braucot priekšējos amortiņus. Bet nē, lūk, smuki nofrēzēts, viss var uzbraukt, nobraukt. Un te vēl līkumiņš un nav apgaismojums ceļa, te vajadzēja signāla uguns likt uz šitiem vecatnīšiem. Man neko te ir. Un paskatāmies, te mēs izbraucam no vienas zonas ārā un ar pagaidu zīme 70. Viss forši. Tā kā lūk ir labs piemērs un kā redzam Vienova arī šo projektu būvē, tas ir laiks. Tā kā lūk parādījām labu piemēru un redz, ka var.